izstāsti Latvijā. Sveicināti raidījumu izstāst Latvijai draugu šajā košajā smaržīgajā rudens dienā. Ja vēlaties iegūt padomus būvniecības jomā, tad varat apmeklēt portālu abc.lv. Savukārt, ja vēlaties uzzināt kaut ko vairāk par veselību, ieskatieties mājaslapā medicin.lv. Tie ir mūsu sadarbības partneri. Bet nu, ķeramies klāt mūsu raidījumam izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai! Šogad jau 14. gadu pēc kārtas labdarības organizācija Palīdzēsim LV no 3. līdz 9. oktobrim rīko akciju Labo darbu nedēļa, kuras ietveros Latvijas sabiedrība tiek aicināta būt vēl aktīvāka, atbalstošāka un palīdzēt tiem, kuriem tas ir nepieciešams. Savus plānotos un paveiktos labos darbus var atzīmēt Palīdzēsim LV mājaslapā vai arī savos sociālos tīmekļos, lietojot tēmturi Labo darbu nedēļa, tādējādi iedvesmojot arī citus. Arī mēs, Izstāsti Latvijai komanda, ticam, ka kopā varam paveikt vairāk. Izstāsti Latvijai! Ar zīmola novada garša starpniecību Latvijas iedzīvotāji, kā arī mūsu valsts viesi gūs pārliecību, ka katrā Latvijas reģionā ir īpaši pārtikas produkti un to gatavotāji, kuri galvenokārt izmanto vietējo produktu. 1. oktobrī Rīgā Hanzas peronā norisināsies Latvijas novadu, mazo ražotāju un māju ražotāju tirgus, kas ir sezonas kulminācijas pasākums un svētki gan apmeklētājiem, gan dalībniekiem. Novada garša ir Latvijas lauku konsultācija un izglītības centra, var teikt tāda iniciatīva, kas ir aizsākusies jau pirms vairāk kā 7 gadiem. Un tas mūsu galvenais darbs ir gan apmācīt, gan arī izcelt tieši vietējos ražotājus, lai parādītu patērētājiem vietējo Latvijā ražoto produktu. Un tas nav stāsts tikai par pārstrādātu produktu, bet arī par izēvielām, par primāro ražotāju, kas jau to visu ir uz lauka izaudzējis. Un pēc tam arī var piedāvāt tālāk jau patērētājiem, gan safasētu, gan iespējams pārstrādāt un gatavu lietošanai. Šobrīd mēs atrodamies Rīga Food izstādē, un šodien ir arī tā diena, kad mēs atklājam, var teikt, tādu jaunumu – Novada garšas e-tirgu. Ja pirms tam varbūt bijāt pazīstami ar Novada garšas mājas lapu, kurā ir atrodami dažādi vietējie ražotāji, tad no šodienas jūs varat šos ražojumus iegādāties e-tirgu, jo tā mūsu vēlme ir nepazaudēt komunikāciju patērētājiem ar ražotāju, ar to, kurš tad to visu ir sagaršojis. Un tāpēc mēs šogad arī organizējām vairākus reģionālos pasākumus, kuros bija iespējams ar ražotājiem iepazīties, izgaršot viņu produktu un pēc tam iegādāties e-tirgu jau ikdienai un varbūt uz tādu ilgtermiņu sadarbību. Novada garša aicina jums katram aizdomāties, vai vietējiem produktam būt tavā ēdienkartē. Zīmols Pūre, kas Latvijā pazīstams kopš 1994. gada, ir uzņēmums, kas piedāvā kvalitatīvus gardus, kā mājās gatavotus ievārījumus un citus augļu un ogu produktus, tomātu mērces, salātu mērces, kā arī aģikas. Izvēlamies Latvijā ražotas produktus. Zīmols Pūre ir daļa no lielā Puratas Latvija uzņēma. Puratas – tās ir kvalitatīvas un inovatīvas izēvielas, maizes, konditorijas un šokolādes ražošanai. Pūre – tie ir augstas kvalitātes un izcils garšas augļu un ogu produkti. Ievārījumi, saldās mērces, sirupi, sulas. Zīmols Pūre sortimentā šobrīd jau ir vairāk par 90 produktu. –
Kā katru gadu izstādē, saviem pircējiem un patērētājiem vēlamies parādīt mūsu jaunos produktus. Šogad tie ir trīs eksotisko garšu ievārojumi. Mango ievārojums ar čija sēkliņām, apelsīnu ievārojums un eksotiskais ievārojums ar goji ogām. Izcila piedeva gan viesputrai, gan pankūkām un tostermaizei, gan arī saldējumam. Izstādē ļoti bieži saviem pircējiem vēlamies parādīt produktus, kas pat vēl nav veikalu plauktā. Vēlamies dzirdēt viņu viedokumu, viņu atsauksmi. Šajā gadā piedāvājam divus jaunus krēmus – kokosriekstu krēms un beļu šokolādes zemesriekstu krēms, kur sastāvā ir 20% tumšā beļu šokolāde un 20% zemesriekstu. Abos krēmos nav palmu tauku un tie ir ļoti, ļoti garšīgi. Esam ieradušies salonā Sleep Point. Ejam skatīties, kas labs un noderīgs te ir atrodams. Augstas kvalitātes Latvijā ražoti matrači. Daudz matraču pārvalku un gultu ir tepat noliktavā. Kāds pakaļ? Īsi ražošanas termiņi pēc pasūtījuma izgatavotiem matračiem un matraču pārvalkiem. Lai matrats vieglāk būtu nogādāt mājā, liela daļa no viņiem jau ir sapakot ruļos. Ir iespēja pasūtīt tieši jums paredzētu matraci, jebkurā nestandarta izmērā un ar jebkuru no šiem pildījumiem. Ja tu jau no rīta jūties noguris un tev sāp mugura, ātri nāc uz Sleep Point. Te ir paši labākie matrači un plašākā izvēle. Muguras sāpes vērts sākt ārstēt ar jaunu un sev piemērotu matraci. Vai zināji, ja cilvēkam, piemēram, ir 9 gadus veca gulta vai matracis, viņš tajā ir gulējis 3 gadus. Tad guļamā virsma tik ļoti būs nolietojusies, ka tas negatīvi var ietekmēt gan veselību, gan pats par sevi saprotams miegu. Lai palīdzētu jums atrast īsto miega matraci, salona konsultanti palīdzēs atrast tikai jums vienīgo un īpašo atsperu vai putu matraci. Unikāls jaunums! Aizsarg pārklājas no aromatizētiem audumiem – lavanda un piparmētra. Lavanda un piparmētra! Es sev piemērotākās lietas izvēlējos. Brauc arī tu! Adrese ir Rīga, Maskavas iela 240. Atbrauc un izvēlies sev piemērotāko matraci labam un veselīgam miegam. Protams, visu ātri un vienkārši var atrast arī internetā – sleeppoint.lv. Parunāsim par to, kādas metodes jau 9 gadu garumā izmanto lazermedicīnas klīnikas proktologi. Šodien uz sarunu esam aicinājuši šīs klīnikas proktoloģijas nodaļas vadītāju, medicīnas doktoru Aigaru Mārtinsonu. Tēma gana delikāta un tieši tāpēc nevilksim garumā īsi un varbūt mums visiem saprotam, kas tad īsti ir proktologs un kurš šis ārsts dakterē. Medicīnā ir pieņemts, ka katrai mūsu orgānam, katrai orgāna sistēmai ir savs dakteris. Ausīm ir ausu dakteris, acīm ir acu dakteris, zobiem ir zobārsts, plaušām ir plaušu dakteris, nierēm nieru ārsts, taisnē zernē ir savs dakteris, un to dakteris sauc proktologs. Kas varbūt būtu tie signāli, kura noteikti man būtu jāreģē un jāvēršas pie, kā pacientam, es domāju, jāvēršas pie speciālista? Es teikšu diezgan vienkārši. Ir kas, kas jūs traucē, aptaisno zarnu, apanālo atveri, ja ir kādas sūdzības, kā asinis, kaut kādu veidojumu, nieze, vienkārši diskomforts, kaut kas vēl. Protams, tad būtu jāgriežas pie attiecīgā profilārsta, šī negadījumā proktologa. Droši vien, ka jūs daudz tad darījuši to, lai cilvēks iedrošinātu, jo ganā tādā delikāta tempa, ar ko cilvēki vienmēr to, ko nezin, baidās. Kas tad īsti varbūt notiek tādā
izmeklēšanas procesā? Izmeklēšanas procesā pirmkārt ir saruna. Līdzīgi kā mēs ar jums runājamies, stāsta pacients par konkrētu lietu, kas te traucē, kad tas slimība sākusies. Mēs būtu visiem pacientiem ļoti pateicīgi, lai viņi atnest arī savu iepriekšējo vēsturi. Ir kādas slimības slimot zāles, kas tiek dzertas un tā tālāk. Tātad par šo mēs ar pacientu aprunājamies. Tad seko pacienta apskati. Mēs to darām uz kušetes. Pacients guļ uz kreisiem sāniem parasti, mēs skatāmies taisno zarnē pirkstu, tiek lietot vienreizie cimdi, speciāls atsāpinošs lubrikants un zarnīte tiek apskatīta. Pēc tam seko zarnītes apskate ar vienreiz lietojamu caurulīti nelielu, kur mēs iegūstam informāciju par taisno zarnu no iekšpuses. Un tad jau mums ir gatavs slēdziens, kas tad nu, pacientam kaiš, vai ir uzreiz uzsākam ārstēšanu, vai tomēr nepieciešam daži kādu papildus izmeklējumi, un tālāk mēs turpinām sarunu ar pacientu. Kas notiek brīdī, ja pacients kautreiz vai visādu citādu iemeslu dēļ nevēlas atnākt, un šis process tiek atlikts, vai šāda veidā slimību un simptomu viņu var pāriet paši? Pamatā nē. Jā, pacients jau nevar pateikt, kas tie īsti kaiš. Tautā ir zināms, ka ļoti bieži tie ir hemoroidi, bet diemžēl hemoroidu maskas slēpjas daudz dažādas slimības, ieskaitot nopietnākas, kā zarnu vējs, nopietnu zarnu iekaisumu, kas prasa samērā savlaicīgu un nopietnu ārstēšanu. Pateikt, kas tad ir šiem simptomiem cēlonis, var tikai ārsts izmeklējot. Varbūt tad, kas visvairāk ietekmē šo slimības progresēšanu un tādas lietas? Šajā gadījumā par vienotu slimību tā grūti pateikt. Ir daudz dažādas slimības taisnā zarnā. Protams, tie populārākie ir tie hemoroidi, bet ir zarnītes plīsumi, audzēji, sastrutojumi, labdabīgi veidojumi, ādas slimības ar taisno zarnu. Katru viņu aizskata savādāk. Kustamies, ejam dabā, ēdam saprātīgi, vispār jau lietojam ar mēru, bet tas jau kā parasti, nu un galvenais laicīgiem pie daktera, vai ne? Protams. Latvijas jūras medicīnas centrā tika atvērta moderna mūsdienīga sievietes veselības klīnika ar nolūku paplašināt piedāvāto pakalpojumu klāstu. Šeit paviesojamies arī mēs. Latvijas jūras medicīnas centrs ir viena no piemērotākajām vietām, kur rūpēties par savu veselību un uzlabot savu dzīves kvalitāti. Šī ir lielākā privātā ārstniecības iestāde Latvijā, kura augsti kvalificēta ārsti ar visjaunākajām medicīnas iekārtām spēj nodrošināt kvalitatīvu un efektīvu visu nepieciešamo veselības aprūpes pakalpojumu sniegšanu vienu vietu. Sievietes veselības klīnika, jebkurai sievietei nodrošina visu nepieciešamo veselības aprūpes pakalpojumu klāstu no regulārās ģinekoloģiskās apskates un diagnostikas līdz pat ķirurģiskai ārstēšanai un specializētiem ģinekoloģijas pakalpojumiem grupniecēm un meitenēm. Sievietes veselības klīnika piedāvā visas pasaules mērogā iespējamās diagnostikas metodes no tām, kas ir pieejamas ambulatorās iestādēs. Sievietēm mazuļa gaidībās pēdējās grūtniecības nedēļās ir pieejama kardiotokogrāfija, jeb augļa sirds ritmu monitorings, kas atspoguļo gaidāmo mazuļa labsajūtu. Sievietes veselības klīnikā praktizē arī augsti kvalificētas un pieredzējušas vecmātes. Pēc dzemdībām sievietes bieži saskars ar dažādām problēmām iegurņu pamatnes muskuļu darbībā. Sievietes veselības klīnikā praktizē certificēta fizioterapeite, kura izmantojot efektīvu metodi, biofeedback terapiju, specializējas urīna nesaturēšanas problēmu ārstēšanai un iegurņu pamatnes muskuļu vingrināšanai un stiprināšanai. Sievietes veselības klīnikā praktizē arī certificēts bērnu ginekologs, kurš nodrošina veselības aprūpes pakalpojumus arī meitenēm. Ginekologa apmeklējums profilakses nolūkos būtu jāveic vismaz vienu reizi gadā. Savukārt, lai laikus diagnosticētu krūts vēzi sievietēm pēc 40 gadu vecuma, neretāk kā reizi divos gados būtu jāveic mamogrāfija. Pārbaudi savu veselību arī tu! Piesakies uz konsultāciju un uzlabo savu dzīves kvalitāti! Franču zīmola Elgidium zobu pastas ir zinātnē balstītas rūpes, kas palīdz saglabāt zobu un smaganu veselību. Uzklausīsim ārsta ieteikumus par to, kā rūpēties par mutes dobumu higiēnu.
Labdien, mani sauc Kristīna Velova. Šodien mēs atrodamies klīnikā Dental Medical Rīgā. Es gribēju padalīties ar kādu problēmu, kas ir samilzusi zobārstniecības nozarē, kas, manuprāt, mazliet ir pasliktinājusies arī ar kopējo situāciju pasaulē. Un tās ir asiņojošas smagenes. Pacienti ļoti bieži ierodoties uz vizīti sūdzās par asiņojošām, jūtīgām, sapīgām smagenām. Un bieži vien viņi paši to neuztur pietiekam nopietni. Bieži vien viņi saka, tas ir viņiem jau no bērnības vai no pusaudžu gadiem un uztver to kā kaut kādu savu organisma īpatnību. Taču patiesībā asiņojošas smagenes vienmēr nozīmē, kad viņas ir iekaisušas, un ja viņas ir iekaisušas, tās ir jāārstē. Tad iekaisuma iemesls ir zobakmens un mīkstais aplikums, kas ilgstošu laiku periodu krājās uz smagenām pie zobiem. Kā rezultātā tas sākotnēji rada smagana iekaisuma, kas medicīniski saucās gingivīts. Laika gaitā neārstēt šīs te smagana iekaisums, jeb gingivīts, vēlāk var pārtapt nopietnākā saslimšanā periodontīts, kas aiz sevis nes arī kaulu zudumu, un kauls, kā zināms, ir zobu atbalsts. Tātad mēs zaudējam zobu atbalstu, līdz ar to zobi var kļūt kustīgi un laika gaitā tos ir iespējams arī zaudēt. Ja jūs pamanat asiņojošu smaganu, tad neuztverat to kā nenopietnu zīmi. Tas nozīmē to, ka jums ir jāsteidzās pie zobu higieniste un jāveic kvalitatīva, pilnvērtīga mūsu zobu higiēna. Higienas laikā zobu higienists noņem zobakmeni mīksto aplikumu, nopulēs zobus un tas ļaus smaganai atvesiloties. Kā viena no profesionālajām produktu līnijām, ko mēs iesakām mūsu klīnikā, kā arī izmantojam viņus profesionāli, ir Elgidium produkti, kam ir ļoti plašs sortiments, kas paredz gan produkts profesionālajai lietošanai, gan arī mājas apstākļos. Ja runa iet tieši par iekaisušām smagenām, tad no Elgidium plašā sortimenta es varētu izcelt īpaši divus produktus. Pirmais no tiem būtu Elgidium antiplak zobu pasta, kas palīdz kontrolēt aplikumu daudzumu uz zobiem. Un otrais, plašo Elgidium produktu sortimentu papildina jaunā zobu pasta Elgidium Perioblock Care, kas ir ideāli piemērota gan, lai kontrolētu mīkstā aplikuma daudzumu, kā arī novērst iekaisuma pazīmes. Un noslēgumā es vēlos atgādināt, ka jebkuras slimības profilaks pamatā ir ikdienas kvalitatīva higiēna, kas ietver sevī nevien kvalitatīvu tīrīšanas tehniku un diegošanu, bet arī atbilstošu ikdienas kopšanas līdzekļu izvēli. Cerams, ka vasarā esat uzpildījušies ar saules baterijām tā, lai pietiek ziemas mēnešiem. Rudens mainīgie laikapstākļi var aicināt organismu aizsargāt papildus. Kā mums var palīdzēt D vitamīns, aicināsim apliecināt un pastāstīt asociēto profesoru Raimondu Sīmani. Daudzos pētījumos ir pierādīts, ka D vitamīnam ir ļoti, ļoti nozīmīga loma, lai aizsargātu cilvēkus no mikrobu un vīrusu uzbrukumiem. Un ļoti svarīgi ir, lai D vitamīna līmenis organismā turētos tādā līmenī, ka tas spēj palīdzēt imūnsistēmai pasargāt mūs no šiem uzbrūkošajiem mikrobiem, kas izraisa pēc tam infekcijas, un jo sevišķi rudenī un ziemā. Lai pārliecinātos, vai jūsu organismā ir pietiekams D vitamīna līmenis, ir jāveic analīze. Un ar šo rezultātu vēlams tomēr būtu pakonsultēties arī pie sava ģimenes ārsta. Bet es uzreiz gribu uzsvērt, ka nedrīkst jokoties ar pārāk zemām devām, nedrīkst arī pa daudz. Es ieteiktu 25 tūkstoši vienības vienreiz nedēļā tā būtu ļoti laba un efektīva aizsargājoša deva. Mūsdienīga pieeja D vitamīna lietošanā ir vienu reizi nedēļā, un tas palīdz gan ievērot šo devu nepieciešamo, gan arī palīdz neaizmirst šo devu. D vitamīna loma imunās sistēmas stiprināšanā ir zinātniski pierādīta. D vitamīns nodrošina mūsu imunās sistēmas darbību, un mēs esam pasargāti būtībā pret visām infekcijām tādā bāzes līmenī. Un savā grāmatā Pasaule mikroba acīm es esmu uzsvērs D vitamīna lomu cilvēku aizsardzībā pret infekcijām, jo arī daudzos pētījumos tiem cilvēkiem, kuriem bija
zems D vitamīna līmenis nepietiekams, tiem slimības noritēja daudz smagāk. Atcerēsimies, ka D vitamīna profilaktiska lietošana palīdzēs mums stiprināt imunitāti cauri gadu. Pavaicāsim, vai un kādu D vitamīnu lieto Latvijas iedzīvotāji. Lietojot D vitamīnu katru dienu, man neizdevās sasniegt vēlamo līmeni. Man ārsts ieteica lietot nedēļas devu. Ļoti īsā laikā es sasniedzu man vēlamo līmeni organismā. Tagad mēs lietojam ik nedēļu visa ģimene. Jā, es lietoju D vitamīnu nedēļas devu cauru gadu. Man kā aktīvam dzīvesveids piekritējam, tas liek labāk justies, uzturēt sev formā. Vēnu ārstēšanai nav vecuma ierobežojuma. Septembrī dr. Mauriņa klīnikā senioru mēnesis. Septembrī kāju vēnu diagnostikai un vēnu lāzera operācijām 20% atlaide. Ieskatieties www.vēnucentrs.lv. Klīnikā mēs veicam ne tikai vēnu diagnostiku un ārstēšanu. To mēs veicam visvairāk, bet tas sastāda apmēram pusi no tā darba, ko mēs šeit darām. Otra puse ir dažādi citi ārstēšanas veidi. Pamatā mēs nodarbojamies ar visdažādākajām ārstēšanas procedūrām un operācijām, kas ir saistīts ar modernām tehnoloģijām un it īpaši ar lāzeru pielietojumiem. Mūsu klīnikā ir vairāk nekā 30 dažādas lāzeru sistēmas, kas ir veltītas visdažādākajām indikācijām. Tās nav nekādā gadījumā tikai vēnas, tās ir arī ādas, dažādu problēmu risinājumu un ārstēšanas. Tā ir epilācija, tātad liekā apmatojuma likvidēšana, tā ir arī dzene proktoloģija un arī dzene mums ir ginekoloģiska ārstēšana, ko mēs veicam arī izmantojot lāzerus. Vairāk nekā pat 60% no visām vēnu operācijām valstī tiek veikts pie mums klīnikā. Tās ir vairāk nekā 3000 vēnu operācijas katru gadu. Vēnu diagnostika tā nav sāpīga, kas ir būtiski, tā ir tā izmaiņa, kas ir notikusi varbūt šajos te beidzamajos, nu jau 30 gados, ka vēnu izmeklēšana tiek veikta pacientam stāvus. To izmeklēšanu veids izmantojot sonogrāfiju, un kā jūs redzējāt, tad sākotnēji es novērtēju šo visu kājas, kā izskatās klīniski. Tātad, balstoties uz pieredzi un zināšanām, es izvērtēju, kāda varētu būt šī potenciālā problēma, un tad jau izejot no tā, ko es redzēju, es jau veicu šo te precīzo sonogrāfisko diagnostiku, kurā ļoti precīzi es noteicu, kuri tieši segmenti, tātad kuras daļas no virspusējām vēnām šajā gadījumā ir slims. Jo tā būtiskākā izmaiņa, kas ir notikusi tieši beidzamajos, varbūt 20-30 gados, ir tas, kad ārsti ir iemācījušies precīzi noteikt šīs te slimās vēnas un tikai šo te slimo vēnu ietvaros ārstēt šīs te problēmas. Veiciniet savas kompānijas peļņu un jaunu klientu piesaisti ar video reklāmas palīdzību TV un digitālo mediju pasaulē. Lielākajai daļai cilvēku video materiāls paliek atmiņā spilgtāk nekā teksts vai bildi par produktu vai pakalpojumu. Video reklāma ir visefektīvākais veids, kā vēlamo ziņu varat nogādāt saviem potenciālajiem klientiem ātri, efektīvi un atmiņā paliekoši. Video palīdz pieņemt lēmumu par preces pakalpojumu iegādi. Nu ko, raidījums ir izskanējis. Cerams, ka uzkrātā informācija ir un būs noderīga jums un jūsu tuvajiem. Tiekamies jau pēc nedēļas, kad stāstīsim jaunus stāstus. Tikmēr veidojiet un krāsojiet pašu savējos, sekojiet mūsu Facebook lapai, piedalieties konkursos, kā arī stāstiet savu stāstu Latvijai.